Vēl nekas nav beidzies. Nē, vēl viss tikai sāksies. Tieši tā. Tieši tā. Šī diena ir paskrējusi nenormālā tempā. Gluži kā Bembis brības ielā, kurš nevar būt balts, jo tas nav iespējams. Runātāji nāk un iet, superīgas balvas nāk un iet. Jā, bet pirms gremdējamies nostaļģijā par šo dienu ar vētrainām ovācijām sagaidām mūsu noslēdzošo runātāju, un tas ir neviens cits kā, es pat varētu teikt, pašmāju košākais reperis Ozols. Sagaidām ar aplausiem! Uztaisam trosmi! Lūk arī viņš! Nē, nu mēs runāsim, būtu forši, ja mēs varētu piesaist kaut kur ar tevi kopā. Es nezinu, kas jums tā ierastāk reperiem. Jūs, laikam, skvatojat, jā? Mēs jau varam arī iesmatot. Mēs pumpējamies, iesaka visiem papumpēties tagad. Tā pumpēties, dēmit. Kamēr un vēd kūpus, pumpējamies. Es, vēlams uz pirkstiem, vēlams uz pirkstiem. Es paskaitīšu. Ak, tu divs. Viens, divi, trīs, kur jūs ar tiem kūbiem? Come on! Piecis. Cilvēks. Pieci būs gana. Nē, galvenais sev dzīvē nepārpulēt. Jā. Tas ir galvenais noteikums, ja jūs gribat būt veiksmīgi. Nepārpulējiet sevi. Labs ir, bet mums ir parādījušies kūbi. Es jau biju gatavs kvatot vispār ar tevi, Ģirti. Wow. Ar tevi, Ģirti, jebkurā laikā. Divi, nu, mums jāmet kaut kāds akmeņš čērs papīrīts. Jā, mums būs visdrīzāk jāturpina pumpēties kādam no mums, visdrīzāk kā man, jo cilvēki ir atnākuši uzzināt par tevi vairāk, ne tik ļoti par mani. Es varētu nofenderēt, piemēram, šo kubu. Kā kafija? Ā, nē, re, kur nāk man? Ūdens. Fake kafija. Nu, šitas scenārijā principā bija paredzēts, tas neliels pranks, tā kā jums visiem. Happenings. Tas nav nekāds. Labs ir, Ģirti, piesēties un tagad pastāsti lūdzu. Tu esi viens no košākajām Latvijas hip-hopa leģenda pamatlicējs Celmlauzis. Un vairāk kā 20 gadus jau. Kas mūziķim ir jāprot vai jādara, lai izveidotu sev šādu te karjeru? Es nezinu, nu, domāju, tad, kā saka, turpināt frīkot vai pa īstam tev atbildēt. Bet, zin kā, nu, galvenais, es domāju, ka vienkārši darīt pirmām kārtām to, kas patīk. Vispār mēģināt darīt to, kas jums patīk. Ja jūs izvēlaties kaut kādu, nezinu, profesi vai ko labāk izvēlaties to, kas jums patīk. Man patīk repot, un tāpēc, laikam, es jau 30 gadus repoju. Wow, nevāji, diezgan nevāji. Bet, paralēli mūzikai. Tu darbojies arī apģērbu biznesā. Kādēļ tā? Vai Latvijā ar mūziku nav iespējams nopelnīt? Nē, nu, ar mūziku ir iespējams īstenībā vairāk varbūt brīžiem nekā ar apģērbu nopelnīt. Vienkārši man vienmēr patīcis apģērbs, vienmēr patikuši tāpavi. Izšūt vai ne? Visi zīmoli ir ar Ozola paša rociņām izšūti, jā. Esmu arī stāvējis pie izšūšanas mašīnas, bulgāra mašīna ar vienu adatu, nekad neiesaka labāk ņemiet Japāņu mašīnas ar 16 adatām. Ok. Bet labāk nešajiet paši, labāk uzticies profesionāliem, bet principā apģērbs un apa un visa tā moda, viņi tā kā roku rokā iet ar hiphopu un principā vēl līdz šai baltai dienai. Tu jau to zini visu. Jā. Tu jau zini. Tas, ko es jau zinu, ir, ka tu šī gada beigās pulcēsi kuplu skaitu savu klausītāju līdz šim lielākajā koncertā, ja, arēnā Rīga. Pirmkārt, pastāst, kādas ir tavas ekspektācijas par tik lielu koncertu un ko jaunieši varētu sagaidīt? Koncerts tātad būs divās daļās. Pirmā koncerta daļa būs ar Latvijas Radio Big Bandu un Kristīnu Prauliņu. Otrā daļa būs jau ar viesmāksnēm, gan popmūzikas viesmāksniekiem, ar ko man kopā ar kompozīcijas bijušas, gan arī ar rap, kā saka, heavyweight pārstāvjiem. Un es domāju, ka tas varētu būt priekš maniem tāds, kā jau iepriekš tu minēji, varbūt lielākais notikums. Es ceru, ka viņš arī atspoguļosies tā gan noformējumā, gan visā performansē, gan arī tajā, ko mēs varam sagaidīt tajā vakarā. Nu, mēģināsim izdarīt maksimāli daudz, lai viss, kas turien atnāk, lai viņi aiziet uz mājām priecīgi apmierināt, nu, kaut kā tā. Vai tev ir bijis sapnis par arēnu? Nē, man vienkārši pienāca čalas teica, tev jātais arēnā. Kāpēc ne? Kāpēc ne? Nu, principā,
Tas bija tāds neliels tā kā grūdienis, jo ir pāris mākslinieki jau to izdarījuši, hip-hop mākslinieki. Un tad, principā, es pēc tiem tā domāju, vai nu tagad, vai nu vēl viņi zina kad, vai ne? Tāpēc, principā, šis tā gads tā arī noslēgsies ar, es ļoti ceru, ar manu jaunu albumu, pie kuras dotā brīdī ļoti, ļoti citīgi strādāju. Es ceru, ka mēs citosim albumu līdz 1. decembrim, un tad 28. decembrī gaidīšu uz visas arēnā Rīgā. Vai šeit ir kāds, kas atnāks uz arēnu Rīgā? Es domāju, ka pēc uzstāšanās būs krietni vairāk. Tie, kas atnāks, uztaisīs troksni. Jā, okay. Super, paldies jums, paldies. Nu ko, tad šobrīd mums pēc īsa mirklīša būs iespēja nodegustēt to, ko mums sagādās arēnā. Bet vēl pirms man ir viens jautājums. Arī tev es gribu uzdot, par ko tu gribēji kļūt, kad biji maziņš pats pirmākais? Zinām, man liekas, ka es varētu būt kosmonauta vai kaut smagās mašīnas šoferi, kaut kas tāds. Zin kā, jo tad parasti, kad tu ieties rotaļlietu veikaldos, tu visādas lietiņas tur redzi, un tur bija kaut smagā mašīna. Likās, tā smagā mašīna ir galīgi duls materiāls, un ja es vēl viņu varētu stūrēt, tā vispār būtu forši. Kas nogāja greizi, kāpēc šitā beigās izvērtās? Varēja būt... Es ieraudzīju vienkārši vienā Kurta Cobaina un Nirvanas koncertā grupu Cypress Hill, un tur arī viss sūds sākās. Nu ko, mēs varam gatavoties baudīt Ozola priekšnesumu. Es vēlētos pačukstēt, kā divi kvēlākie līdzjutēji, es saprotu, tiks pie biļetēm uz tavu koncertu. Un tos Jā. Izvēlēsies tu, tāpēc lūdzu, nāciet tuvāk, esiet kvēli līdzjutēji, dziediet, dejojiet, mētājieties ar šitiem gangsainiem un tiekamies Ozola koncertā. Jā, tieši tā. Bet tagad... Viss ceļamies tuvāk, kā jau iepriekš minējām, nākam tuvāk, droši, un mēs gribētu pateikt paldies. Jā, paldies Latvijas Investīciju un attīstības aģentūrai Junior Achievement, protams, un konferences partneriem Svedbank, Rīgas Tehniskajai Universitātei, Maximai, konferences informatīvajiem atbalstītājiem, kas ir Inbox LV diena, dienas biznes un Delfi. Jā, un starptautiskai izstāžu rīkotājiem BT1, Ķīpstels izstāžu hallei, par viesmīlīgo uzņemšanu. Paldies visiem Junior Achievement Latvijas sadarbības partneriem, kurus tendos jūs šodien guvāt iedvesmu un jaunas zināšanas. Paldies Junior Achievement Latvijas komandai, Lijā komandai un visiem brīvprātīgajiem liels paldies jums! Lielākais paldies jums par to, ka jūs klausījāties, piedalījāties, mācījāties, jūs bijāt fantastiski. Šī diena ir paskrējusi vēja spārniem un arī mums ir laiks atvadīties. Jā, paldies tev, Bēja! Paldies tev, Kozmen! Un, kā saka, buču kilovīts un tiekamies jau nākamajā gadā. A tā! Bet tagad Ozols! Ej, čāvinieks visiem, ej! Let's go! Kā jūs jūties, vai viss labi? Ej! Kā jau tiepriekš minēja, tie, kas būs super aktīvi, man būs kaut kas īpašs priekš jums visiem. Tiekamies arēnā, bet let's go! Ej, šmērci līst! Ej! Ko es saprotu, ko es runāju, tā šmērce līst, jo, šmērce līst. Tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc vai pēkšņi beidz. Tāpat, tepat tā mērce līst, jo mēs to lej. Tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc vai pēkšņi beidz. Tāpat, tepat tā mērce līst, jo, tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc vai pēkšņi beidz. Tāpat, tepat tā mērce līst, jo mēs to lej. Ja tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc vai pēkšņi beidz. Tāpat, tepat tā mērce līst, jo mēs to lej. Ej, jo, tas ir tas čempions, sajūts. Tu paiem ieguri to pajūk Man liek pēc dēdzināt to sajūk Vēl spērzē rūks, atliek sajūtē Tie ir tie optimāli varianti Mēs esam tavi karāti, mēs esam tavi grandi Mēs esam tavs navas metāls, tavi ritme tanki Kā pārāk daudz ir apkārt militanti Mēs esam tavā misijā, mēs esam tavi pranki Mēs esam tavs Robins Hood, tavi Gildem Blanki Tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc, pēkšņi beidz Tāpat, tepat tā mērce līst, jo mēs to lē Ja tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc, pēkšņi beidz Tāpat, tepat tā mērce līst, jo mēs to lē Ja tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc, pēkšņi beidz Tāpat, tepat tā mērce līst, jo mēs to lē Tu nāc, tu ej, pēkšņi sāc, pēkšņi beidz Tāpat, tepat tā mērce līst, jo mēs to lē Tas ir ašķempions sajūts Stopā!
Tas ir ar šempionu sajūts. Ej, visu kopā! Jā! Tas ir ar šempionu sajūts. Jā! Tas ir ar šempionu sajūts. Un tad vēl divreiz skaika, visu kopā 3-4! Jā! Tas ir ar šempionu sajūts! Ej! Tas ir ar šempionu sajūts! Ej, uzlēsiet troksnē! Ej! Es esmu gatavu turpināt. Jo šeit ir kāds, kas nevar būt balts. Let's go! Es nevaru būt balts, un tas nav iespējams. Jo visam vienmēr jābūt līdzsvarā. Jaunas dienas sākums. Tiktai gals prodē, jo tevi spēlēs. Jā, es nevaru būt balts! Es nevaru būt balts! Jā, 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 es nevaru būt balts! Jā, tie desmit spēlēki, kuri ir uz manas kalts! Es sasaldēju tos, es nevaru būt balts! Es būtās ginkums, jau es nāku tā kā Honda asins rītē patos manos, jau es nevaru būt balts! Vai tu vēl vispār atceries, kā mani sauc? Nesmu tas gubībo, es nevaru būt balts. Es tiedē zinu tev, bet tā, ka sienas kāds, es taisu stīru, man zini, boj, es nevaru būt balts. Liegu lietā no mirkli, jā, kur ir ne to pirkt, esmu īstajā fāzē. Manifestēju ilgi, starāk pagāda stilti, vēras Pandoras lādē. Ceru, tu mani dzirdi, saldēju pārāk ilgi, ir kā piedrūtu kāzē. Labatās vēl no milti, tavai noklapē cirdi. Ej, viss kopā Rīgā, es nevaru būt! Tas nav iespējams, jo visam vienmēr jābūt līdzsvarā. Ir jaunas dienas sākums, yes, tiktai kāls promējot tevi. Jā, es nevaru būt balts, jo pie desmit spēlēk toņi ir viss manas gals. Es tako žēju tos, es nevaru būt balts. Es būdās kinkals, bojas nāku tā kā Hansa asins rītē. Tas kā viena vienīgi trauks. Nes tu to heavy joint, tas nevaru būt balts. Tas melnais kardinās, tas džokers uzstās, kā to tev piepīt, bet jā, jā. Es nevaru būt balts. Liegu lietā no mirkli, jā, kur ir ne to pirti. Esmu īstajā fāzē. Manifestēju ilgi, starīk pagāde stilti, vēras Pandoras lādē. Ceru, tu mani dzirdi, saldēju pārāk ilgi, ir kā piedrūktu kāzē. Kabatās vēl mirgi, tev ar noglapē cirdi, vēdā manajā klāsē, es nevaru būt balts. Tas nav iespējams, jo visam vienmēr jābūt līdzsvarā. Jaunas dienas sākums ir traigās, rodējo tevi sākās. Es nevaru būt balts. Tas nav iespējams, jo visam vienmēr jābūt līdzsvarā. Jaunas dienas sākums ir traigās. Tas brīdis ir klāt, es nākšo trēk gribēju no jums atvadīties, bet patiesībā nākšā trēkā es noteikti gribētu iedot kādam no jums vai diviem cilvēkiem, es gribētu iedot diviem cilvēkiem brīvbiļetes uz 28. Decembra. Man ir liela koncertu un visi ir jūsu rokās. Ja jūs šo trēku ziniet, mauciet līdzi un ja es pamanīšu kādu, kas ir super excited par manējo trēku un zinu viņu, tad noteikti iespējams tiksimies 28. Decembrī. So, yeah, let's go, nākšais treks saucās Brības ielu, jo, ej! Tu tikai iedod man vēl vienu dienu. Ej, viss gobā, jo! Tas sapnis lielāks ir par brīvības ielu. Ej, tīstot pasiem rokas augšā, jo! Tu tikai iedod man vēl vienu dienu. Ej, jo, ej! Tas sapnis lielāks ir par brīvības ielu. Šais mans heavy meteors. Es eju gaisā, jūtu, šis ir jauns checkpoints. Ego dažu manās acīs filtri speed. Es viņam apgriezienus jau
skolā skrēju ātri, es to 100 metrus. Tas ambīcijās vēl atmēru kvadrātmetrus. Es nāku iekšā, it kā būtu bezgalīgs. Pop kultūrai šitā lietā visi labdabīgi. Tā kāsai galvā izskrīt beidzot laimes sektors. Cīnās, cīnās dzīvē, jā, simtiem kilometros. Ja Eiripas ir mani augstu debesīs, kļūsties uz vienu mirklis bezbailīgs. Es nāku te iekšā uz vaibā, puisīs naivā, es esmu bez guideline. Es esmu kā laiva bez airiem, straumē nes mani dvēsele kaila. Tikai ie, lūd man vēl vienu. Šis ir maratons, jau šī nav tikai viena sezona. Es burbulēju savu ego zeme trīs. Man jau tikai vajag aiztiekties līdz debesīm. Mēs pārāk ilgi stāvam te un kaut ko gaidām. Mēs pārāk ilgi stāvam te un kaut ko gaidām. Un tā nu tukša runa te vai fikcija. Es laišu to raķet uz jaunu misiju. Nu es labāk malā savu sentimentu. Iedošu tev jaunu sēriju ekvivalentu. Tas scenārijs jau manā galvā uzrakstīts. Es sevis jāatstāvus ir kāds aktīvs. Ei, mēs visi te kaut ko gaidām, it kā būtu ārpus laikā. Ja acīs pie bildē raibā, pietrūks brīžiem elpās svaigā. Tikai uztaisat drokstē! Ei, es neko nesapratu. Kurš tur bija aktīvāks, kurš tur nebija aktīvāks. Rekur pirmā biļete, jau rekur pirmā biļete. Es nezinu, uz kurienu viņa aizlidos. Vēl viena būs, jā. Es nezinu, vai viņa lidos vispār mēģināsim. Es nezinu, mājās, ka viņa nelidos. Ei, vēl viena biļete, tu lielās. Otrai jālidu. Man bajās aizdomas, šā otrā nelidos. Tā, davai, es jā, šitā teicu, ko viņi mēģināšu palaist. Es neskatos, kuriem viņi lido, bet mājās, ka viņi nelidos. Okei. Okay. Ei, paldies, jums uztaisiet trokstē! Mani sauc Ozols un sekojot mani Instagramā Ozai Mūzika. Profils mans ir sekot man TikTokā Ozols vai Ozai Mūzika, un gribēju teikt to, ka noteikti tiekamies ar mums visiem 28. decembrī Arēnā Rīga. Lielas jums paldies, jo sap! Paldies, uztaisat rokstē! Aika kumota, tää jäinen nulkakuori on aika tuhota. Parke-
see more.